Traģiskā skāvā arī Mārupē nesot notikusi policijas pakaļdzīšanās laikā, tā paziņojas valsts policija. Kā skaidro kārtības sargi, pēc vietējo iedzīvotāju lūguma, valsts policija 5. aprīlī kontrolēja satiksmi Mārupes novadā. Un šajā laikā ekipāža pamanīja automašīnu Audi A6, kas brauca pa pretējo joslu un pārkāpa ātrumu par aptuveni 20 km stundā. Policijas ekipāža attiecīgi arī reaģēja, veica apgriešanās manevru un aicināja šo transporta līdzekli apstāties. Sākotnēji viņš it kā reaģēja uz šo aicinājumu, samazināja ātrumu un te jau gandrīz jau arī bija apstājies. Taču pēkšņi viņš izdomāja, ka viņš pātrināsies un attiecīgi jau tuvākajos līkumos, kas ir Rožu ielā, viņš jau nesavaldīja šo transporta līdzekli un ietriecās pretī braucošajā automašīnā, kuras vadītājs diemžēl arī gāja bojā. Ekipāžas rīcība esot bijusi atbilstīga, ierosināts krimināla process un turpinās izmeklēšana, kurā tiks pārbaudīts, vai avārijas izraisītājs bijis reibumā. Policija arī aicina atsaukties acu liecniekus, kuri redzējuši negadījumu zvanot pa attēlā redzamajiem tālruņu numuriem.